Re, viss ēters ir te! Daudz no jums noteikti piekritīs, ka nu, šī intensīvā svētku sezona ir veselīgās ēšanas lamatas. Darba ballītes, pasēdēšanas drauglokā un, protams, svinības kopā ar ģimeni un neveselīgās un kārdinošās opcijas ir nu, burtiski degungalā un ne katram izdodas turēties pie sava ierastā ēšanas plāna. Jā, nu labi tiem, kam vispār ir šāds ēšanas plāns, bet ko darīt, ja tāda nav un kā tad parūpēties par kvalitatīvu un sabalansētu uzturu ikdienā un kam pievērst vislielāko vērību par to šorīt uz sarunumus pievienot. Latvijas diētas un uzturu speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāja Guna Bīlande. Labrīt! Labrīt, labrīt! Jā, nu vērtējot sabiedrības veselības kvalitāti uzturu kontekstā nedaudz tā plašāk jau šobrīd, ko jūs iezīmējat? Vai ēdam labi, atbildīgi, veselīgi vai tomēr ir kā citādāk? Nu, es domāju, ka mums attiecībā uz sabiedrības veselību un uzturpratību ir vēl daudz darba priekšā, ko darīt un tiešām runāt un atkal stāstīt un stāstīt. Tas ir ne tikai stāsts par uzturu. Pirmkārt, jau lieta tāda, kad man prieks, ka jums abiem jau ir rīta dzērieni tepatās. Jo bieži vien mēs arī ikdienas rutīnā aizmirstam padzērties. Būtībā tas ir stāsts par to, ka šie augļi ir jāpēd, dārzeņi ir jāpēd, ūdens ir jāpadzerās. Bet es domāju, kopumā, ja mēs runājam par sabiedrības veselības pratību, tas galvenais akcents, uz ko mums iet un par ko mums runāt, ar ko mums runāt, ir mūsu bērni. Jo mans pašs pieredze arī strādājot citreiz kaut kāds veselīgi uztur meistarklases vai stāsts vai lekcijas, ejot uz dārziņiem, uz skolām, un tur gan es redzu burvīgu pienesumu. Tas mans lielākais kompliments ir, ja man atnāk atgriezeniskā saite, un skolotājs saka, ka bērnu vecāki ir vakarā prasījuši, kas tā bija par recepti, ko viņi ir gatavojuši, kad parādīt, ka tas garšīgais ir veselīgs, jo bieži vien ir grūti izmainīt ieradumus un paradumus ties, kas ir mums jau izveidojušies mūsu dzīvē. Savukārt, caur bērniem tas ir lielisks veids, un īpaši, ja viņi rada šo pieprasījumu mājās, tas ir burvīgs veids, kā tiešām mēs varam izglītot sabiedrību, jo mēs saprotam, ja mēs ēdīsim veselīgi, ja mēs atcerēsimies arī kustēties, ja mēs padzersimies ūdeni un kopumā stipri ierobežosim savus neveselīgos paradumus, tad potenciāli mums arī būs stipri mazāk izdevumi kopējai veselības aprūpē kopumā. Mēs saprotam, mēs redzam šos, nu patās arī dzirdēju kolēģi stāstīju par šiem te ekonomikas rādītājiem. Tad investējam savā veselīgajā uzturā, lai nebūtu jāinvestē pēc tam medikamentos un veselības aprūpē, jo mums ir, diemžēl, viens no zemāk apmaksātajiem veselības aprūpēm Eiropā, un kas ir skumji, un mājasaimniecībām diezgan liela izdevumi no savas kabatas par veselības aprūpi. Tas, protams, tam ir jāpievērš uzmanību. Mm-hmm. Jā, par bērniem un jauniešiem runājot, protams, ļoti lielā mērā arī viņu uzturu ietekmē tas, kāda ēdināšana ir skolās. Bērnu dārzos mēs zinām kaut kādus gadus atpakaļ. Nu, tiešām būtiski man šķiet šī sistēma tika mainīta, un mēs tagad arī vecāki katru nedēļu var redzēt smalki sarēķinātas kalorijas, it kā lai tas uzturu būtu pareizs tajā pašā laikā, droši vien tā realitāte bieži vien arī atduras pret tām finansēm. Zinām, pagājušā gada nogales stāstu, kad naudas trūkuma dēļ vienkārši nu, daudzās skolās bērni nāk mājās un saka, nu, jā, šodien bija pliki rīsi, ja tur dažiem burkāniem vai kaut kas tāds. Kāda ir tā situācija, jūsuprāt, pat laban tieši izglītības sistēmā? Vai tas labais mērķis, nu tagad neliksim sāli, ja, un tad beigās neviens neko vienkārši nēd, tiešām spēja nu, sadzīvot ar to ikdienu? Kopumā redzēt, mums ir jāsaprot, tas, kas attiecās uz ēdināšanu skolā, tur ir vairāk aspekti. Viens, mēs gribam, lai šie bērni paēstu. Otrs ir šis te finansējuma apjoms un tas ierobežotais budžets. Trešā lieta, mums ir arī pavāru kaut kādas iemaņas un izglītība jāņem vērā, ko kurš spēja izdarīt. Un tad ir vecāku ekspektācijas un šeit ir daudz aspektu, protams, arī MK noteikumi, kas reglamentē šo visu. Te ir daudz lietas, tas pats īstenībā attiecās ne tikai uz skolām, tas attiecās arī uz slimnīcām, uz pansionātiem. Tiem vispār, jo tie paši MK noteikumi reglamentē gan skolu, gan bērnu dārzu, gan slimnīcu, visu šīs ēdināšanas. Un šeit ir daudzi, milzumi daudz dažādi aspekti. Tas, ko mēs redzam, ir skolas, kas arī ļoti ierobežotos apstākļos spēj un pamanās bērns ne tikai pagatavot, bet pabarot vienkārši fantastiski. Un ir skolas, kurām tas netik labi sokās. Un tāpēc tā mūsu kā asociācijas viena no
iniciatīvām, ar ko mēs noteikti startēsim krietni plašāk ētrā pēc jaunā gada, ir tas, ka mēs plānojam izveidot šo te foršo skolu ēdinātāju topu, kas ļaus arī citiem redzēt, kad ir šie te labie piemēri. Un kā mēs varam, mēs parasti skolas izvērtējam, tad mēs, nu, tā teikt, lemjam, kur tad mūsu bērns mācīsies. Mēs parasti skatāmies, nu, kādi tad ir reitingi tur pēc eksāmeniem un visiem pārējiem, un cik ir valsts, tā teikt, visādos šajos tā. Tā teikt, olimpiādēs uzvaras. Tieši tā. Tad mēs izveidosim šādu te skolu ēdinātāju olimpiādi savā veidā, kas, manuprāt, arī būs tāds papildus bonus šiem te skolām savu reitingu uzlabošanai, kas šķiet lieliski iniciatīva. Viens droši vien jautājums ir par mums, nu, nosacīti visiem veseliem cilvēkiem, kas var izvēlēties savu ēdienu un arī šo ēdienu karti plānot, bet, protams, ir gana daudz cilvēku, kuriem medicīnisko diagnožu dēļ ir nepieciešams speciāls uzturs, dažreiz tas ir speciāls uzturs mājas apstākļos. Mēs zinām, bija situācija, kad Ziedot LV šo problēmu risināja ar cilvēku iesaisti, pēc tam Nacionālais veselības dienests, es saprotu, uzņēmās, ka viņam tiks piešķirts finansējums, lai šāda pārtika būtu un lai tā būtu pieejama, lai cilvēkiem par to nebūtu jāuztraucas. Kāda situācija pat laba ar to ir? Jā, tā situācija ir tāda, kad Rīgas Austrumklīniskās universitātes slimnīcas paspārnē ir šis te entrālās, parentrālās ēdināšanas kabinets, kur attiecīgi, ja pacientiem ir šīs te medicīniskās diagnozes, tad viņam ir vajadzīgs šis speciālais medicīniskais uzturs, viņiem viss Latvijas, tā teikt, šādiem pacientiem tiek nodrošināts šis medicīniskais uzturs. Un viņš joprojām tiek nodrošināts, bet pavisam nesen tieši vasara rudens tika apstiprināti arī šie te medicīniskie dzērieni. Jo parenterāls, entrāls viens nozīmē, ka tev, tā teikt, pieliek sistēmu pie vēnas un tev pabarots ar vēnu. Un tad attiecīgi entrāls ir tas, kas iet ar mūsu kuņu zarnu traktu. Un tas veids, kā šo uzturu ievadīt, ir vai nu mēs viņu izdzeram, vai nu attiecīgi ir zonda, jeb šī trubiņa saucamā, pa kur tad attiecīgi mums viņu aizved līdz tā vietai, kur mūsu organisms spēj viņu tālāk uzsūkt un uzņemt, lai, protams, tas viss tiek darīts, lai joprojām pacienta organisms spētu, nu tā teikt, strādāt, funkcionēt, kā tas ir nepieciešams, lai viņš spēj atveseļoties, lai viņa kopējā veselība uzlabotos, lai mēs, tā teikt, šo pacientu virzītu pareizā virzienā. Tā ķibele iestājas tanī situācijā, kad NVD arī šajā iepirkumā pielika arī šos te medicīniskos dzērienus, un šobrīd viņus pat piešķīra, jau bija pārsti, jau bija piešķīruši pāris pacientiem, un šobrīd no šīs sadaļas ir atteicies, kas nozīmē, ka mums ir virkni pacienti, kuri būtu ļoti normāli, kas varētu paņemt, šie dzērieni ir tā kā jogurta dzērieni, viņš viņu paņem, attais pudelīti, izdzer, uzņem pilnvērtīgu sabalansētu uzturu, un šādā veidā mēs, nu tā teikt, veicinām kopējo veselības stāvokļu uzlabošanas. Un šobrīd NVD no šī, diemžēl, ir atteicies. Zinām iemeslu, kādēļ? Šobrīd arī pat nemācēšu, tā teikt, šeit droši vien būtu jāaicina. Tas skaidrojums, protams, ir šis te budžets. Jā, bet ir viena lieta, tad nesolam to, ko nespējam realizēt. Tad kāpēc mēs izveidojam iepirkumu? Protams, Ziedot LV redzot, kad ir šāds tā iepirkums, loģiski saprot, ka šī funkcija vairs nav nepieciešama. Un cilvēki jau arī paļaujās un uzticās. Un šobrīd sanāk, mums ir virkni pacienti, kuriem būtu nepieciešams šāds medicīniskais uzturs speciāls. Tāpat laikā mēs viņiem viņu nevaram nodrošināt. Jā, nu mēs šodien šo jautājumu jautāsim pašreizējiem un arī nākamajiem veselības politikas vedotājiem, bet nu, tas, ko mēs vēl varam šobrīd veidot, ir iespējams tas, ko likt galdā svētku laikā. Mēs jau pieminējām, ka Ziemassvētku laiks galīgi nav tālu. Nu, mūšanais jautājums, kā garšīgi paēst, bet pārēsties. Jā, universālie padomi. Jā. Universālie padomi. Tas viens universālākais padoms būtu, es viņu saucu par netaisīt diskotēku. Mums klasiskais veids, kā mēs ēdam, mums ir omes kotletes ar to vērtiem kāpostiem, tad mums ir mandarīns, tad ir saldēs, vispārējais. Tiklīdz un kamēr mēs mainām garšas, mēs vienmēr spēsim apēst vairāk. Mūsu kuņģis ir absolūti nesekmīgs un nespējīgs. Matemātikā viņš nespēja saskaitīt, vai mēs apēdām divas, trīs kotletes un cik mandarīnu uzripoja pa virsu. Tas uzdevums pieturamies pie viena, tad, ja mēs ēdam tagad, nu tā teikt, omes vakariņas, tad pēdam omes vakariņas un tiem mandarīniem pagaidām pāris stundas. Šādā veidā mēs noteikti apēdīsim stipri mazāk un stipri labāk saitīsim sātsajūtu.
kuņģim divnieks matemātikā, es saprotu. Jā. Es domāju, arī līdz turienēm viņš netiek. Nu, tad prātīgi, un arī šeit tas uzraudzīt, laikam ir tas atslēgtās, ko mēs runājam par finanšātājiem, un te jau arī droši. Tieši tā, jā. Nu, lai visiem labs un priecīgs šis svētku laiks arī jums, un paldies šorīt par sarunu, protams. Latvijas diētu un uzturu speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāja Guna Bīlāna šorīt pie mums arī.